Labrīt, labrīt lieliem, labrīt maziem. Droši var sēsties, atpūsties no visas tās intensīvās dejošanas. Būs vismaz maza pauze. Es apsolu, es nelikšu negriezties, nelekt, neko. Tas ir kintīs vairāk lauciņš. Mans lauciņš ir varbūt vienmēr vienkārši mazliet parunāt. Un tas, par ko es gribētu parunāt, ir... Pirmais jautājums, ko es gribētu, lai jūs padomājat, ir, kas ir bijis kāds brīdis jūsu dzīvēs, kad jums ir licies, es tikko iepriecināju Dievu. Varat iedomāties? Kur var iedomāties? Paceļ rokas. Jūs varat, Kintī var iedomāties? Linards var iedomāties? Pāris rokas ir forši. Tas nozīmē, šis ir vēl jau vairāk svarīgi. Man personīgi viena reize bija, kad man bija jārunā priekšā, man bija jārunā angliski. Man bija 19 gadi, un es biju Čehijā, un man bija nometnē jārunā priekšā. Un es biju ļoti satraucies, un man bija jārunā jauniešiem, kas nozīmē, viņi, no viņiem man mazliet vairāk bail nekā no jums. No pārējās draudzes vēl tā līdzīgi. Un es atceros, ka... Man pirms tam bija arī jāspēlē bungas, tā kā Sanīs tur spēlēja. Un man bija jāspēlē, jāpabeidz dziesmas, un tad jāiet augšā un jārunā. Un es atceros, un ir palikusi viena dziesma, tā man liekas vismaz. Un es spēlēju, un vienā brīdī man bungu pedāls pārtrūkst, viņš saplīst vienkārši. Un pēkšņi viss dziesma izklausās briesmīgi. Ja jūs nezināt, man liekas... Pedāls ir viens no svarīgākajiem. Ja pedāls nestrādā, nu būs grūti bungot. Un tā arī bija ļoti grūti. Un man liekas, tā dziesma visa ir sabojāta. Un tāds kauns, un tulīt vēl jāiet priekšā runāt. Un dziesma beidzās, es esmu uztrausies vēl vairāk. Un liekas, viss ir beidzies, un tagad ir jāiet augšā. Un es jau kasu galvu, kauna pilns. Un es paņemu mikrofonu, un es tulīt sākšu runāt, un es skatos aiz muguras, un visa pārējā grupa vēl nebija aizgājusi projām. Viņa nebija aizgājusi, tāpēc, ka bija vēl viena dziesma jāspēlē. Un tad es tāds apkaunots noliku mikrofonu, gāju apakaļ, sataisīju pedālu un nospēlēju pēdējo dziesmu. Un tās pēdējās dziesmas laikā es sapratu, ka okay, viss ir slikti, es jau esmu sev apkaunojis, es vairs neko īsti nevarēšu izdarīt. Es atstāšu visu Dieva rokās. Es esmu gatavojies, lai Dievs caur mani runā tā, kā viņš runā, un lai tā arī notiek. Un tad es nospēlēju dziesmu, aizgāju priekšā, norunāju. Un es atceros, cik es biju priecīgs. Cik es biju priecīgs, jo man bija sajūta, ka Dievs par mani tajā brīdī priecājās. Varbūt ne par to, kā es sagatavojos, varbūt ne par to, kā es sajaucu to secību, bet par to, ka es uzticējos viņam, atstāju viņu visu rokās, un viņš vienkārši strādāja. Un es atceros, kamēr citi jaunieši aizgāja mazajās grupiņās un aizgāja runāt, un es paliku viens tajā brīdī, un es izgāju ārā no skolas, kur mēs palikām. Es sēdēju uz trepēm, un es ēdu apelsīnu, un es atceros, es biju tik priecīgs ar asarām acīs, ka Dievs caur mani strādāja, un ka Dievs tajā brīdī ar mani lepojās, un es to tiešām izjūtu. Bet man liekas, lai mēs izjustu to, ka Dievs ar mums lepojās, mums nevajag taisīt tikai dramatiskas lietas, nevajag dramatiskus varoņdarbus vai šajā gadījumā dramatisku izgāšanos, lai Dievs par mums priecātos. Un tas ir tas, par ko es ceru, ka mēs varam šodien padomāt un jā, mēģināt saprast, kā mēs ikdienā ar to, ko mēs darām, varam iepriecināt Dievu. Un ir kāds stāsts Bībelē, vecajā derībā, tad, kad Izraēla cilts vēl bija diezgan jauna, viņi gribēja ķēniņu, un ķēniņš bija Sauls pirmais. Viņš bija garš, viņš bija stiprs, viņš labi runāja, un Dievs viņam teica, lai Sauls iet un iekaro tautu, un kādu pretinieku tautu. Un lai viņš iznīcina visu, kas tajā tautā ir, viņš iznīcina tos kareivjus, viņš iznīcina lopus un visu, tāpēc, kad viņi bija ienaidnieki, un Dievs tā teica. Un Sauls tā izdarīja. Viņš iegāja, viņš iekaroja, viņš iznīcināja to tautu. Bet viņš redzēja tos lopus, kas tur bija, un viņi likās tādi ļoti forši, trekni, tādi labi veselīgi lopi. Un viņam likās, bet būtu forši viņus paturēt un tad caur tiem lopiem pagodināt Dievu. Jo kādreiz dedzināmais upuris bija izmantots, lai dotu godu Dievam. Tagad...
Mūsdienās tā nav. Vienīgais, kad mēs cepjam gaļu dievkalpojumos, ir tad, kad jauniešiem vajag naudu nometnei. Un līdz ar to tas tā vairāk tā tradīcija ir pazudusi. Bet vienalga tā situācija ir tāda. Sauls it kā domāja kaut ko labu, bet viņš nepaklausīja Dievam. Un kā jums šķiet, kā Dievs jutās tajā brīdī? Jūs arī varat, bet priekšroka viņiem. Kā Dievs jutās, kad Sauls gribēja kaut ko labu, bet viņš tomēr nepaklausīja Dievam? Bēdīgi? Jā, viņš jutās bēdīgi. Un Saulam likās, kad viņš visu izdarīja pareizi, bet caur pravieti Samuēlu, Dievs runāja uz Saulu un teica, kā tev šķiet, kas Dievam ir tīkamāks? Upuris vai paklausība? Un tā atbilde ir paklausība. Paklausība Dievam ir tīkamāka par upuri. Un mūsdienās varbūt mēs necepjam gaļu, bet mēs varam mēģināt uztaisīt viskaut kādus varoņdarbus. Viskaut ko foršu, lai Dievs par mums riktīgi priecājās. Bet ja mēs viņam ikdienā neklausam, tad tas viņam sāpa daudz vairāk nekā viņu iepriecina. Līdz ar to mēs uz to varam skatīties un bēdāties katru reizi, kad mēs kaut ko ne tā izdaram, katru reizi, kad mēs pieļaujam kādu kļūdu. Mēs varam domāt, Dievs ir uz mums dusmīgs. Un noteikti tā ir par to, ko mēs esam izdarījuši, viņš ir dusmīgs. Bet tajā pašā laikā, tajās reizēs, kad mēs viņam paklausam, kā jums šķiet, kāds Dievs ir? Priecīgs, paldies, Lina. Viņš jau otro reizi klausās, viņš jau zina visas atbildes. Un līdz ar to katru, priecīgs, jā, tieši tā, mazliet vēlāk, bet super. Un līdz ar to, uz pirmais, kā mēs varam paklausīt Dievam, ir vienkārši, paklausot Dievam, mēs viņu varam darīt priecīgu. Un man liekas, tas ir forši brīžos, kad varbūt kārdinās mazliet samalot, vai noplēst vairāk šokolādu nekā vajadzēja, vai kaut ko neizdarīt, paslēpt, un neviens neredzēs. Un liekas, tas nav svarīgi. Bet katru reizi, kad mēs paklausam un izvēlamies būt godīgi, izdarīt to, ko neviens varbūt pat nepamanīs, Dievs priecājās. Dievs priecājās par to, ko mēs daram. Un līdz ar to, varbūt šī nedēļa kādam bija laba, kādam bija slikta, kādam sanāca būt pacietīgam, kādam sanāca sapļaut. Es nezinu, kāpēc šī pusi tā sliktā, šī labā. Bet vienalga, kādu mēs esam atnākuši, es ticu, ka mēs katrs noteikti esam kaut kādās lietās pievīluši Dievu. Bet kaut kādās lietās mēs esam viņu arī iepriecinājuši. Un man liekas, ja mēs katru reizi, kad ir šie grūtie lēmumi, paklausīt Dievam vai darīt tā, kā mēs gribam, ja mēs varētu uz to skatīties kā uz iespēju, šī ir iespēja iepriecināt Dievu, tad man liekas, mēs tos lēmumus varētu veikt daudz vieglāk un daudz foršāk. Bet man liekas, ka tādā vienkārši paklausībā darīt pareizās lietas ar to, tas nebeidzās, jo Dievs mūs radīja, un Dievs mūs radīja ar kaut kādu mērķi. Mēs tikko lasījām Bībelē, ka Dievs mūs radīja, un tā, ka Dievs radīja visu pasauli, viņš vienmēr teica, Dievs to radīja, un tas bija labs, un Dievs to atzina par labu. Viņš radīja gaismu, un tā bija laba, tums, kokus, dzīvniekus, un tas bija labs. Bet tad, kad viņš radīja cilvēku, tad viņš beigās teica, nav labi cilvēkam būt vienam. Un man liekas, ka mūsu tā funkcija, mēs viņu nevaram pilnībā izpildīt, mēs nevaram pilnībā paklausīt Dievam, ja mēs esam vieni. Un man līdzi ir, šis ir modinātājs, grūti tam ticēt, bet šis ir modinātājs ziemā. Viņš ir ziemā modinātājs, tāpēc, ka viņš nevis tev pamodina ar skaņu, bet viņš tev stipri spīdina gaismu acīs, un tad tu pamodies it kā saule būtu uzlēkusi. Un kā jūs zinat, ziemā Latvijā saule nav. Un līdz ar to šī ir mana saule no rītiem ziemā. Un tad, kad es viņu dabūju un es viņu pasūtīju, viņam arī bija kāda funkcija, viņam bija kāds mērķis mani pamodināt. Un uz sekundi likt domāt, kad ir saule. Un es skatos un te ir daudz pogas, un es nezinu, kas tās ir pa pogām, plusiņš, mīnusiņš, spuldzīte, zēburti, kas tas vispār ir aizmugurē, vēl ir kaut kādas. Un liekas dīvaini, kā vispār viņu var iedarbināt. Un man liekas, tad, kad... Paldies, tu vari pēc tam... Un ļoti, viņš saka pareizi, ir kaut kādas lietas, bet parasti tādām lietām nāk klāt instrukcija.
Un instrukcijā ir rādīti tie plusiņi, tie mīnusiņi, tieši tā kā tu teici, un kur var ieslēgt gaismu, kur var izslēgt gaismu. Un tāpat arī Dievs. Dievs mums dod kādus vārdus, viņš mums dod norādījumus, viņš mums dod instrukciju. Un paklausot tai instrukcijai, mēs varam pildīt to mūsu funkciju, kāpēc viņš mūs radīja. Un caur to mēs varam izdzīvot, kā mēs viņu pagodinām, kā mēs Dievam liekam priecāties. Un līdz ar to tā paklausība ir, un tā instrukcija, šī ir gara un sarežģīta, bet, un citreiz liekas, ka Dieva instrukcijas arī ir garas un sarežģītas. Jūs esat redzējuši Bībeles, viņas parasti ļoti biezas, un tur ir daudz instrukcijas. Bet kādu reizi Jēzuma farizēja, jeb rakstu mācītāji, tie gudrie, viņi prasīja, kas ir augstākais bausls, jo tie baušļi ir tās instrukcijas, kas ir augstākais likums. Un Jēzus teica, ka ir divi. Viens ir mīlēt savu kungu ar visu prātu un dvēseli, un otrs ir mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu. Tie bija divi likumi. Tā bija to instrukciju, varēja kopsavilkumā šajos divos savienot. Un tad, kad mēs paklausam Dievam, lai viņu iepriecinātu, es domāju, mēs izrādam to, ka mēs mīlam viņu, un mēs daļu no šīs instrukcijas pildam. Bet otra puse ir tajā brīdī, kad mēs saprotam, man ir jāmīl citi, un varbūt brīžos, kad citus ir grūti mīlēt. Kurš pazīst kādu cilvēku, ko kādreiz ir bijis grūti mīlēt? Paceļ roku. Te ir vairāk rokas. Vairāk rokas nekā tie, kas ir Dievu iepriecinājuši. Es arī pazīstu. Un es pat teiktu, es ļoti bieži esmu bijis tas, ko ir grūti mīlēt. Un kad man bija 14 gadi, bija kāda meitene, jauna sieviete no Amerikas, kur atbrauc uz grobiņu, uz manu pilsētu, kur es dzīvoju, un es biju ļoti nejauks. Es biju ļoti, ļoti nepatīkams. Un es visu laiku teicu kādus ļaunus komentārus, ne jau tāpēc, kad es viņu ienīdu, man tas varbūt likās smieklīgi tajā brīdī. Slikt humoru izjūt, es vienkārši biju ļauns un nepatīkams. Cerams, es vairs tik ļauns un nepatīkams neesmu. Un es atceros vienu momentu, kad es iegāju draudzē un tur viņa sēdēja, viņa sauc Lorena, un es viņai teicu, kā tev iet tavā nožēlojamā dzīvē? Briesmīgi. Es nezinu, kāpēc es tā teicu. Viņai bija ļoti forša dzīve. Es vienkārši biju nejauks. Un viņa paskatījās uz mani, viņa pasmaidīja un teica, man iet ļoti labi, kā iet tev? Un tajā brīdī, kad es jau mēnešiem viņu terorizēju, es mēnešiem biju nejauks, un viņai noteikti bija sakrājies ļoti daudz ko pateikt, tajā brīdī viņa vienkārši pasmaidīja un atbildēja ar mīlestību. Brīdī, kad es to noteikti nebiju pelnījis. Un tajā brīdī viņa pildīja to instrukciju perfekti. Un es domāju, ka Dievs bija ļoti priecīgs. Bet citreiz liekas, bet tie cilvēki ir tik nejauki apkārt, un ir tik grūti vienmēr teikt taisnību, ir grūti iepriecināt Dievu, ir grūti ar mīlestību izturēties par citiem. Un arī es it kā saprotu tās podziņas, tagad es izlasīju instrukciju, es it kā saprotu, kā var ieslēgt, bet nekas neslādzās iekšā, es spiežu tās podziņas un nekas nespīd. Kā es ziemā dabūšu savu gaismu? Un pašam to izdarīt ir ļoti grūti, un es pat teiktu neiespējami, jo mēs paši, mūsos ir grēks, mūsos ir tas sliktais, ir iemesls, kāpēc es spēju teikt tās sliktās lietas, ir iemesls, kāpēc citreiz negribās, ir iemesls, kāpēc mēs pazīstam tādus cilvēkus, jo mēs dzīvojam grēcīgā pasaulē. Bet Jēzus, viņš bija gan upuris, gan viņš bija paklausīgs. Ja sākumā teica, ka Dievam labāk patīk paklausība nekā upuris, tas nenozīmē, ka Dievam upuris nepatīk. Dievam patīk, kad mēs daram kaut ko viņu godam. Viņam patīk, kad mēs dziedam, viņam patīk, ka mēs daram pārējo. Bet tad, kad nav paklausība, tad viņam vairāk ir svarīga paklausība. Un Jēzus bija gan paklausīgs, gan viņš bija upuris. Un viņš bija upuris un paklausīgs tāpēc, lai pēc tam mēs varētu būt paklausīgi. Jo paši mēs varam spiest, mēs varam sist un kratīt, un nekas nespīdēs. Bet Jēzus, tad, kad viņš nomira pie krusta par tām kļūdām, ko mēs pieļāvām, viņš augšām cēlās un debesīs mums sūtīja svēto garu. Un svētais gars ir tas spēks, kas mums atļauj spīdēt. Un varbūt paši mēs zinām, kā spaidīt podziņas,
Mēs it kā zinām, kas mums ir jādara, bet tajos brīžos, kad tas spēks nav, caur svēto garu, mēs saņemam to spēku un pieslēdzamies. Tagad man jāatcerās tās instrukcijas. Ka mēs pēkšņi varam spīdēt. Un, lai gan mēs zinām instrukcijas, bez svētā gara, tas nav iespējams. Bet ja mēs ticam Jēzum, ja mēs ticam tam, ka viņš nomira pie krusta, tad mēs varam pildīt to funkciju, kāpēc Dievs mūs radīja. Mēs varam klausīt viņam, un mēs varam mīlēt citus. Un tādā veidā mēs varam likt Dievam priecāties un dzīvot dzīvi viņa godam. Tāpēc es gan jums aicinu būsim draudze, kas Jēzus spēkā caur svēto garu spīd un liek Dievam priecāties. Es tagad lūkšu, un tad jau būs vēl dziesmas. Jā, Dievs, paldies par to, ka Tu mums dod spēku, ka Tu mums dod instrukciju. Paldies, ka Tu mums dod veidus, kā mēs varam Tevi iepriecināt. Lai gan mēs esam vāji, citreiz slinki, citreiz dusmīgi, bet Tu atrodi ceļus, kā mēs vienalga Tev varam paklausīt. Paldies, ka Tu sūtīji Jēzu, paldies, ka Tu mums sūti svēto garu. Un palīdz mums ikdienā darīt visu tā, ka tas Tev liek priecāties. Ko es lūdzu, Jēzus Kristus vārdā. Amen.